biju peldē tikko. Es pat taisnākā piecēlos, domāju, viss jāiet peldēt. Papliko aizskrēju taisnā uz jūrai. Tur. Un nopeldējos. Jūtos lieliski. Pamodzies. Mēs taisīsim kafiju tūlītās. Vispār ībāk mēs gulējām. Nu, es gulēju ļoti slikti. Kafija gatava. Tadā! Mēs taisam brokastis. Šodien brokastīs ir... Es cepu papriku ar kāpaci un... It kā čilī. Garš vēl, bet viņu vispār nav asa. Un tad mums ir kafija. Gatu parūpējas par kafijā. Es nezinu, kas te notiek ar fokusu. Bet, nu, sorry, guys. Pretty nice, vienkārši. Rās par šiem jūdienām. Mēs jau vācamies nost. Tagad pulkstens ir jau kaut kā. Tagad pulkstens. Viens kaut kur viens ir. Viens, mēs uztaisījām ēst brokastis un tad mēs, un tad es uzreiz uztaisīju. Ui. Un tad es uzreiz arī uztaisīju pusdienas līdzi, ko mēs apēdīsim kaut kur pa ceļām, ka mēs dosimies atpakaļ uz Rīgu. Es uztaisīju makarons un sēnes un cukīnī. Atkal jau. Ja šef povar. Es esmu vai neesmu? Ir vai nav? Fokus. Ir vai nav? Ir, nav. Ok. Jā, mēs atstāsim šo burvīgo vietu. Man patīk šis tā. Ļoti nice. Ja mums lidojuši dvieļi. Ir pienācis laika doties. Mēs visi sapakojām. Gats sapakoja pārsvā. Mēs tikai bišķi pelīdzēja. Un tagad mēs dosimies tur tālāk. Mēs tagad nu, iesim diezgan daudz, jā. Rekur mūsu ugunskurs aprakts. Nu,
Vienā ziņā tas, ko mēs darījām, cerams, ka neviens necietīs no tā daizajām ugunskura pludmalēm. Nu, mēs smuki visi izrakām bedra, aizrakām ciet, kontrolējām situāciju. Un viss ir normāli, viss kārtībā, man liekas, jāsaprot vienkārši, ko dar, nevajag būt tulbēm, vai ne? Un mēs smuki visi aizstājām, savācām visu gružu, kas mums ir, ka mums ir maisi ar atkustumiem, mēs mums savācām. Tad mēs dosimies sajunārā. Ah, šito to vajadzēs piesīt. Okay.